pa naudiņu. Ja, parunāsim drusku. Dodamies atpakaļ ja, uz to skaisto vietu, kur Ilze jau bija iekārtojusies. Tā kā vēlreiz labrīt tev, Ilze, un nu stāsti tagad tos noslēpumus, ko esi jau paspējusi atklāt. Labrīt, jā, šobrīd un arī šorīt jums un arī man ir iespēja ielūkoties naudas izstādē, kas veltīta Baltijas valstu valūtu simtgadēm. Un vairāk par šo te izstādi varēs pastāstīt Mārtiņš Vāveris, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja numismātikas nodeļas pētnieks. Labrīt, Mārtiņ. Labrīt. Jāteic, ka šis ir tāds vērienīgs Baltijas valstu muzeju kopdarbs, kurš varbūt bija iniciators izstādes veidošanā un kā kopumā vērtēt savstarpējo sadarbību. Jā, tas ir mūsu lielo Nacionālo muzeju kopdarbs. Iniciators ir Lietuvas Nacionālais muzejs, numismātikas nodaļas vadītāja. Viņa mums nu jau sanāk 3 gadus apakaļ rakstīja e-pastu, un principā arī mūsu, zināmam, arī draugs mums ir zvanīja, rakstīja un teica, nu, tuvojas mūsu jubilejas valūtā un varbūt taisam izstādi. Mēs, protams, piekrītam, jo nu, tomēr valsts valūta ir viens no valsts simboliem. Lūk, un tad tas process mums lēnā garā gājus priekšu. Mēs trīs valstis speciāli sadarbojāmies un veidojām arī koncepciju. Un faktiski pati visa ideja sakne, burtiski visa ideja sakne tieši no Lietuvas. Jo Lietuvas Nacionāla muzeja numismātikas nodaļas vadītāja, viņi arī teica, nu tad taisam tā, ka uzdodam vienādus jautājumus abiem periodiem, tas ir starpkaru periodu valūtai un atjaunotai valūtai, un tad atbildēsim un skatīsimies, kāds atbildes mēs iegūstam un ko tad cilvēks redz un kā var salīdzināt mūsu naudas. Jā, tad var teikt, ka šī ir tāda vienreizēja iespēja vairāk iepazīt un aplūkot ne tikai Latvijas valsts valūtas, bet arī citu Baltijas valstu valūtu vēsturi. Kas ir varbūt tas kopīgais un atšķirīgais starp Baltijas valstīm tieši naudas ziņā? Jā, nu tas tiešām tā retā reize, ka mēs varam vienkopus redzēt, piemēram, paņemt tur lata naudas zīmi, litu vai kronas un tad redzēt uz visu kopīgais. Tas, kas parādās abos periodos, kopīgais ir tas, ka mūsu nacionālās valūtas atbilda tā laika augstākajiem standartiem. Tas ir pilnīgi saprotams un ļoti normāli. Vēl viena lieta, kas ir interesanta, arī simboli, kuri tika iekļauti starpkaru periodā naudas zīmēs, sākot gan ar valsts personifikācijām, gan parādot, kādas tad ir valstu tautsaimniecības nozars, piemēram, tur mežrūpniecība vai smagā rūpniecība vai lauksaimniecība. Protams, neiztiek arī bez alegoriskiem simboliem un, protams, arī valstiskie simboli, tādi kā politiķi vai nozīmīgas vietas. Jo, kā mēs zinām, tad naudas zīmes zināmā mērā ir arī mazi mākslas darbi, mazas vizītkartes, ar ko tad mēs varam parādīt ne tikai paši sev, ar ko mēs lepojamies un kas mēs tādi esam, bet arī starptautiskajai sabiedrībai. Jo, nu, nevienmēr ir tā iespēja izstāstīt visu vārdos, paņemot mūsu naudas zīmi, jeb mazo mākslas darbu, nu, tad cilvēks arī nolasīt, kā tad mēs sevi gribam pozicionēt citiem. Vai izstādē būs aplūkojami arī kādi priekšmeti, kas būs eksponēti pirmo reizi? Jā, vairāk tādi ir daži Lietuvas priekšmeti, bet viens lielākais, no tiem ir šis tieši tā lielākais darbums mums ir šis, tā ir sudraba monēta, 5 latu sudraba monētas sagatavas, kuras bija paredzētas laist apgrozībā 1941. Gadā. Un kas tad šeit ir īpašs? Proti, mēs visu labi zinām mūsu tradicionālo piecletnieku, sudraba piecletnieku, kur virsū ir latviešu tautumēti. Bet 39. Gada jūlijā ministra kabinets pieņēma lēmumu, respektīvi mainīja veica likuma grozījumus, kuriem noteica, ka būs certās emisijas 5 latu sudraba monēta. Apstiprināja arī dizainu, uz kuru tad, un monētā noteica, ka būs redzams Karls Ulmanis. Visu procesu ar monētas veidošanu bija paredzēts dalīt divās daļās. Viens monēta bija paredzēts kalti Rīgā, valsts papīrs piestuvē naudas kaltuvē, savukārt pilnīgi visu tehnisko, nu, tā gluži nav dokumentācija, bet visu tehnisko pusi veica prestižā The Royal Mint Anglijā. Sākot ar ģipša modeļiem, turpinot ar metāla ģipša kopijām, un tad attiecīgi no šīm, tādā īpašā ierīcē pantogrāfā samazināja modeli uz spiedņa izmēru, uz monētas izmēru, un tad attiecīgi viņiem bija paredzēts izveidot pilnīgi visu, tā skaitā arī monētu sagatavis. Nu, kā mēs zinām, Latvijā sākās otrais pasaules karš, un šī monēta tā arī nekad netika izkalta un palika Karaliskās kaltuves muzeja
krātuvēs. Bet šobrīd tā ir aplūkojama šeit. Šis un ne tikai tas, arī citi priekšmeti vēl ir aplūkojami Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā. Te man ap stūri vēl varēs novērot, kādas skices ir bijušas. Bet to visu ir jānāk un jāskatās pašiem. Paldies. Ļoti labs ieteikums. Paldies, Ilze. Tas bija tā kā uzdevums, gan arī, kas jādara Ilze, par naudai veltīto izstādi par